šajā rītā, lai mūsu uzrunā vārdi no 104. psalma. Lai Kunga godība uz mūžiem, lai priecājas Kungs par savu radību. Viņš uzlūko zemi un tā trīc, viņš skar kalnus un tie kūp. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Mēs lūdzam Debes Tēvs palīdzi mums šajā rītā saprast, ko domāja psalma autors, kad lūdza, lai Tava godība ir uz mūžiem, lai Tu priecājies par savu radību. Vai tas ir vēlējums, vai tas ir pamudinājums, vai tā ir lūkšana? Vai tiešām, ja mēs tevi nelūktu, ja mēs neizteiktu tev savas vēlēšanās, vai šī pasaule apstātos, vai tā pārtrauktu darboties, vai mēs zaudētu tavu labvēlību, vai tu pārstātu būt tas, kas tu esi, ja nebūtu mūsu lūkšana? Protams, ka nē. Tavu būtību nemaina nekas, jo tu patiešām esi no mūžības uz mūžību. Tu esi arī tad, kad vēl nebija šīs pasaules, kad vēl nebija cilvēku, kad vēl nebija mūsu lūkšanu. Tu esi no mūžības uz mūžību. Tādēļ ne jau mūsu lūgumi, ne jau mūsu padomi, ne jau mūsu vēlējumi būs tie, kas kaut ko mainīs. Drīzāk psalma autors saka, lai tā notiek. Es tam pievienojos. Lai tā notiek, kā ir bijis vienmēr. Lai tava godība, Kungs, uz mūžiem, kā tā ir bijusi no mūžības uz mūžību, tā lai tas turpinās. Lai notiek, lai priecājas Kungs par savu radību. Kā tas ir bijis vienmēr, tā notiek, lai arī šobrīd un aizvien uz priekšu. Mēs tam pievienojamies, jo mēs esam daļa no tā visa. Un tā ir tāda laba atziņa, saprast un apzināties, ka ne no mūsu iešanas un skriešanas ir atkarīgs pasaules liktenis. Ne no mums ir atkarīgs tavas mūžības ieceres. Tu, Kungs, ej savu gaitu. Tu piepildi savus nodomus. Tu īsteno savu būtību. Tādu, kāda tā ir, neatkarīgi ne no kā, neatkarīgi no mums. Un ir tik labi apzināties, ka tu, Kungs, priecājies par savu radību. Tu raugies uz tevis veidoto visu eksistenci, tajā skaitā šo mūsu pasauli. Un tu priecājies par to, kas ir radīts, par to potenciālu, par to dzīvību, kas tajā visā ir ielikt. Jā, mērogi ir nesalīdzināmi,
Tu uzlūko zemi, un tā trīc. Tu skar kalnus, un tie kūp. Kur nu vēl vairāk cilvēks tavā priekšā? Kā puteklis, kā knislis, kā ūdens lāsa. Niecība vien, un tomēr arī mūs tu uzlūko ar prieku. Jo arī mēs katrs esam daļa tavas radības. Tev ir prieks un gandarījums arī par mūsu dzīvi. Un šajā rītā tu mums atkal esi devis iespēju izpausties, iet, darīt, gādāt, rūpēties, realizēt sevi. Nevienmēr mums sanāks, nevienmēr mēs šai iespējai atsauksimies, nevienmēr mēs to gribēsim īstenot, nevienmēr mēs to novērtēsim. Un tomēr tu dod nesavtīgi un ar prieku. Jo galu galā tava godība ir uz mūžiem. Un lai kāds būtu atsevišķā cilvēka liktenis, nekas nespēj sabojāt tavu būtību un tavu attieksmi pret šo pasauli. Tādēļ lūdzam debes Tēvs, kā arī mēs varam ar prieku pievienoties psalma autoram. Lai notiek, lai tava godība uz mūžiem, kā vienmēr bijis, lai tu, kungs, priecājies par savu radību, kā Allaž to esi darījis. Un mēs mācīsimies to novērtēt, to sajust, par to pateikties, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.